Mājas adrese interneta veikalā pērkot šampūnu ar piegādos pakomātu, personas kods atlaižu kartē un pirkstu nospiedumu skenēšana pie IES sporta klubā. Uzņēmēji nereti pārcenšas ar savu klientu personu datu ievākšanu un nevienmēr šo informāciju pienācīgi aizsargā. Tādēļ Datu valsts inspekcijas sadarbībā ar Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameru sāks komersantu izglītošanas kampaņu Dati ir vērtība sargātos. Plašāk kolēģis Ģirds Svirbulis. Kopš vispārīgās datu aizsardzības regulas ieviešanas pagājuši jau 5 gadi. Šajā laikā iedzīvotāji kļuvuši krietni zinošāki un uzmanīgāki par savas personīgās informācijas aizsardzību. Taču komersantu attieksmē pret privātumu politiku vēl iespējami uzlabojumi. Uzņēmēji prasa pārāk daudz datu un paši pēc tam arī nevar izskaidrot, kāpēc viņi viņiem vajadzīgi. Piemēram, pērkot interneta veikalos preci ar piegādus pakomātu, bieži vien pirkumu nav iespējams noformēt, ja pircējs neievad arī savu mājas adresi. Savukārt klientu kartēs tiek prasīts personas kods, kaut tas netiek nepārbaudīts, ne arī izmantots pakalpojuma nodrošināšanai. Tādēļ Datu valsts inspekcija sadarbībā ar Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameru sāks izglītojošo kampaņu, kuras ietvaros apmācīs uzņēmējus, kā regulas ietvaros nodrošināt sev un klientam ērtāko un drošāko privātumu politiku. Mums būs gan skaidrojoši raksti, gan tādas rekomendācijas. Skaidrojoši raksti būs medijos, mūsu mājaslapā, LinkedInā, Facebookā. Un arī mēs taisīsim seminārus uzņēmējiem. Te semināri būs uz vietas, gan Rīgā, gan reģionos. Šie semināri, šī izglītojošā kampaņa ir noderīga tajā ar to praktisko aspektu, ka uzņēmums var tā praktiski iziet cauri un saprast, tā kā, nu jā, šitas ir pareizi, šis nav tik pareizi. Šeit man vajag kaut ko pielabot. Ja iedzīvotājiem rodas bažas, ka uzņēmums no viņa nepamatoti vēlas iegūt privātos datus, vispirms vēlams pašam komersantam lūgt paskaidrojumu, kādai tam nepieciešams jūsu personas kods, mājas adrese, fotogrāfija vai citi privātie dati. Ja skaidrojums neapmierina, var vērsties Datu valsts inspekcijā, kas veiks pārbaudi. Pērn inspekcijā saņemts aptuveni 1000 sūdzības par datu regulas neievērošanu. 234 gadījumos piemēroti korektīvie līdzekļi proti brīdinājumi, rājieni vai datu apstrādes ierobežojumi. 15 gadījumos bijušas arī soda sankcijas robežās no pāris simtiem līdz pat 1,2 miljoniem eiro. Ģirds Zvirbulis, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.